Re, viss ēters ir te! Pandēmijā vēl vairāk ir palielinājusies sabiedrības šķelšanās. To veicinājušas krasās viedokļu atšķirības dažādos ar pandēmiju saistītos jautājumos. Baltijas mediju izcilības centrs šodien iepazīstināja ar starptautisku pētījumu, kurā skaidrota iedzīvotāja uzticēšanās medijiem Baltijas valstīs. Secināts, ka Covid krīzes laikā Baltijas valsts iedzīvotāji paļaujas uz profesionālu žurnālistu darbu. Pētījumā aizdītajā gada nogalē aptaujāti visu trīs valstu iedzīvotāji. Igaunijā sabiedriskajiem medijiem uzticas visvairāk, bet Latvijā no visām trim Baltijas valstīm uzticība sabiedriskajiem medijiem ir zemākā. Tomēr pandēmijas laikā sabiedriskie mediji atzīti par uzticamāko informācijas avotu COVID-19 krīzes informācijas atspoguļošanā. Krīzes laikā tiešām uzticas visvairāk uzticas televīzijai, ļoti augsts ir portālam, un interesanti, ka krievalodīga auditorija pilnīgā topā ir sabiedriskais radio. Un tas man šķiet ļoti svarīga tendence, ka nebūt krievu televīzijas kanāli ir paši svarīgākie. Mēs esam kritiski pret sabiedriskajiem medijiem, bet tur mēs redzam arī salīdzinot citiem datiem, ka tas ir ilgākā laikā izveidojies skatījums,